Es atgriezusies Latvijā, burtiski nu pat. Kādas Tikko, sajūtas? tikko. No sajūtas īstenībā es pat viņas nemāku aprakstīt. Viņas ir tādas. Viņas man sākumā bija pirmās dažas dienas bija svešas, es to nenoliekšu. Jo nodzīvojot 7 gadus Anglijā, man tas tāds. Es jau tur iedzīvojos tik ļoti, kad atgriežos šeit, man jau kaut kas paliek tā kā svešāks katru reizi. Protams, es braucu, lidoju regulāri. Bet tas vairs nav tas. Bet sajūtas, protams, ir savs. Ir savi cilvēki apkārt, ir sava valoda, ir savs gaiss, ir savs ūdens, jūras, smiltis. Nu, nezinu, nu, mājas, laikam, nepavēlti saka, ka nekur nebūs labākā mājās. Kas bija tas grūdienis, kāpēc atgriezties pēc 7 gadiem Lielbritānijā? Manā gadījumā, manā specialitātē, kurā strādāju kā frizieru stilists, man bija visdrošākajiem pēdējais bija tas Brexits. Ļoti jutās. Skaistuma kopšanas industrijā. Es laikam izdarīju visu, ko es varēju izdarīt pa tiem 7 gadiem. Un tad es domāju, ka ir laiks varbūt braukt tā kā mājās. Es gribu šeit turpināt. Es pat neteiktu sākt no jauna, bet turpināt attīstīties. Tu iesāc biznesu Lielbritānijā. Kā ir Jā. iebraucējiem iejusties arī šajā no tāda biznesa vidas un izveidot savu uzņēmumu? Visiem liekas, tas tik vienkārši ir. Aizbraukt uz valsti, kur tu neko nezini, kur tu, un iesākt visu no nulles. Nav nemaz tik vienkārši, nav kā no malas izskatās. Viņam ļoti, ļoti populāri Anglijā ir tas mobile frizieris. Tā kā es kā frizieris dodos pie viņiem mājas vizītē. Un jā, un īstenībā daudz man nevajadzēja domāt. Es vienkārši reģistrējos kā pašnodarbinātājs. Man ļoti interesē arī tā pilsoniski aktīvā, sabiedriskā darbošanās, un es saprotu, ka Lielbritānijā tu arī esi šādā jomā savu laiku veltījusi. Tu varētu mazliet Jā. pastāstīt. Es sāku ļoti interesēties par kaut kādām tādām, tā kā, teiksim, labdarības pasākumiem. Un Anglija ir tāda Cancer Research UK, kas ir tieši domāts vēžu slimniekiem. Es sazinājos ar mūsu, tas bija Raigeits, tā kā Banstedas kancels, tā kā valsts sociālais dienests. Es sazinājos ar viņiem un prasīju, vai man ir vajadzīga kaut kāda speciāla atļauja vai nē. Es parka vidū, lielākajā parka vidū, es gribētu uzlikt savu, teiksim, telti. Un tur man ir viss aprīkojums, man bija kompresors, man bija viss, lai tik pieslēgti fēni, matu lokšķēres, matu taisnotāju un tais. Viņi atļāva man to darīt bez nekādām speciālām atļaujām. Protams, man vajadzēja atsevišķi sazināties ar Cancer Research, ar viņiem pašiem, lai viņi man nedod aprīkojumu tā kā reklāmai, jo tomēr galu galā tā naudiņa tika ziedota tiem cilvēkiem, kam viņa ir nepieciešama. Un jā, man pagāja nedēļa, savācu pāris regulāri, kas man bija klienti, es palīdzēju, paprasīju, palūdzu viņiem palīdzību, lai viņi man arī to arī palīdz, kā man to tik galā. Man bija arī savu kūkstepēju, man bija uztaisīti mafīni, kas mafīns maksāja apmēram 1 pounds, bet no, tas bija, nebija tā, ka konkrētā tā kā veikalā tu ieeji, tu nopērci viņu pa 1 pound, ja? Tas, nu, cik tu vari maksimums iedot, ja? Nu, respektīvi, jā, un es taisīju, gāju garām, cilvēki, viņi jau Anglijā jau zina, kas tas ir, tā kā man bija ļoti viegli tādā ziņā ar viņiem darboties. Jauns meitenes gāja pie maniem bizaspīt, kas lokas mēs likām. Nu, mēs darījām tā, un tā naudiņa par to frizūru, viņi vienkārši noziedoja tā kā labdarībai. Vai tev ir doma kaut ko tādu mēģināt arī Latvijā turpināt šādā Es ļoti veidā? gribētu. Jā, es ļoti, ļoti to gribētu, to arī mēģināt šeit. Es domāju, ka iespējams, ka Latvijā būtu tas nedaudz bišķiņ vieglāk arī tiem ziedojumiem un. Jā, tas ir mans otrs, teiksim, mēķis, bet tas ir starp maniem darbiem, ko es šobrīd daru. Tas būtu kaut kur, jā, es viņu noteikti arī, es to noteikti izdarīšu. Kas ir tā motivācija, kāpēc savu brīvo laiku veltīt šādām lietām? Zinu, kā tā ir tāda varbūt emocionālāka vairāk tēma, jā, kāpēc es to daru, tāpēc, ka, nu, es zinu, ka ne visiem cilvēkiem ir tas, kas ir bijis man. Ne visiem ir sasnieguši to, ko viņi ir gribējuši. Kādam ir grūtāk, kādam ir sliktāk, kādam ir veselības problēmas, kādam ir vēl kādas problēmas. Jo šobrīd ir viss ar to situāciju, kas te notiek. Jā, mēs neesam vienīgā Latvija, visa pasaule to ir pārņēmusi. Mēs esam ļoti, ļoti saspringti. Mums emocionālā veselība ir sabrukusi daudziem. Jā. Un es domāju, ka jā, kad ir jāpalīdz. Ir jāpalīdz to, ko tu vari. Dot to smaidu, dot to siltumu. Un es domāju, ka nāks arī tev viss pretī. Kur to dzinuli atrast un kur to laiku atrast, jo visi jau var teikt,
nu, šausmīgi aizņemt ikdienu, es jau gribētu, bet man nav laika. Neskatoties to, ka tikai, ka tu palīdz, bet atskaties bišķiņ arī tā, ka, ja es būtu tavā vietā, ja, es, piemēram, to gribētu, lai man kāds dara labo. Es nerunāju pat finansēm tīri, bet es runāju par to saprašanu, ja, vienu cilvēku izpratni, palīdzību, laiks atradīsies vienmēr, ja tu gribēsi. Es, man nav tā. Man nav tā, jā, man ir dienas saplānotas, es arī esmu ļoti aizņemts cilvēks, bet man laiks ir īstenībā daudz kam, visam, ja es to gribu.